Re! Viss ēters ir te! Zemnieku saimniecības pārstāvji no Balvu novada šajās dienās apbraukā daudzas Latgales skolas. Uz izglītības iestādēm tiek vesti putraimi, zirņi, grūbas un citi pašu saimniecībā audzēti produkti. Saimniecība ir plaša, tiek apsaimniekot vairāk 1000 hektāru zemes pašā Latvijas pierobežā. Un ziedotie produkti domāti īstiem latviešu ēdieniem. Speciāli izrotāta kravas mašīna šajās dienās piestāja pie visām Balvu novada skolām un bērnu dārziem. Viena no tām – Medņevas pirmsskolas izglītības iestāde. Labdien, labdien! Naceļsam bērnu! Izglītības iestādēm tiek dāvināti produkti, no kuriem var pagatavot latviešu nacionālos ēdienus. Latviešu ticējums viesta par to, ka Zimassvētku jovorei pupas ir zirņi daudzi jūt, lai nokušā gada ir ļoti laba raža. Un tāda bijusi arī šogad, tāpēc kopumā ziedojumi šajās dienās tiek vesti uz 47 izglītības iestādēm Latgalē. Un tās ir vairāk nekā 5 tonnas pārtikas. Zirņus, pupas, grūbas un citus graudaugus vārīs ne tikai skolu virtuvēs, bet pārtikas pakas saņem arī skolotāji un tehniskie darbinieki. Bērniem garšo graudaugi. Mēs arī, bērniem, protams, arī stāstām to informāciju, rādām arī pati mūsu pavārīte gatavo. Arī Ziemassvētkos mums parasti pupas gan nav bijušas, bet zirņus mēs parasti vārām, un tad bērni mielojās grupās ar zirņiem. Ņemot vērā to, ka mums ir prasmīgas saimnieces virtuvē, viņas atradīs piemērotu recepti, tā, lai skolēniem garšotu ēdienas, kurā būs gan zirņi, gan pupas, un nerunājot nemaz par pankūku miltiem. Jo pankūkas, cik es zinu, ir viens no mīļākajiem ēdieniem skolēniem launagam. Savukārt Viduču pamatskolā ziedotājus sagaida ar piparkūkām. Šeit uzsver, ka pašu audzētiem graudaugiem vienmēr būs augstāka vērtība. Tas jau pats galvenais, ka nav nekādu ķīmiju, neko ikšā. Tas ir ļoti labi. No kū var no tādiem zirņiem pupām? No zirņiem, piemēram, sautējumu zupas. Viss kaut ko jau var izdomāt. Zemnieku saimniecības pārstāvis uzskata, ka ja raža ir bijusi laba, tad ir jādalās ar citiem. Arī pagājušajā gadā pirms Ziemassvētkiem viņi ziedojuši Latgales slimnīcām. Šogad tās ir izglītības iestādes. Pedagogi un tehniski darbinīki ir tis, kas mūsu nokumai paudzei moca būt gudrīm. Un izpējams, ka kaut kas no tiem, kur šis mūsu dovanas, tad būs arī tūpušīs uzņēmējs vai valsts kaut kāds vadūns. Ja? Par to pateicība im par lulu darbu, mēs to tad no sevi uz mūsu kripatiņu dovanam savus produktiņus. Pārtiku saimniecība ziedos visām Balvu novada izglītības iestādēm, savukārt pārējos Latgales novados. Pēc izlozes principa šādi nolemts palīdzēt katrā novadā vēl divām skolām un diviem bērnu dārziem. Tieši tāpat ziedojumus saņems izglītības iestādes Rēzekne un Daugavpilī. Zemnieku saimniecība arī daļu savu ienākumu no pārdotajiem produktiem ziedos arī Ukrainai. Tenis Bikovskis, Vidzemes televīzija.